ir kā turpinājums tukumā aizsāktajām mākslas festivālam pastaigas, kas notiks arī turpmākajos gados. Mēs tā ceram. Devīze, ko mēs ierakstījām Kurzemes mākslas un dzejas dienu mājas lapā, skan kopā košāk, jo kopā ir košāk. Dzeja ar mākslu vēl nekad Kurzemē kopā nav bijusi, bet tukums vienmēr ir izcēlies ar kaut ko un izcelsies arī šoreiz. Mēs atdzīvinām arī teicienu tukumu pēc smukuma, jo smukums nav tikai sakārtotībā, smukums ir literatūrā, smukums ir mākslā. Un apvienojoties, mēs radām šo te šī saukļa tādu, nu, kā apstiprinājumu, jā, jā. Un lai tiešām tukums ir skaists un lai mēs sajūtam šo skaistu. Un mēs esam šī lielā pasākuma kuratore, Ingmāra Krēja, mākslas dienu kuratore. Jā, un Guna Roze, literāta kuratore. Dzejas dienu kuratore. Bez un režisāra. Šajā pašā vietā, Tukuma novada domas konferenču zālē, sestdien 18.30, būs viens no īpašākajiem notikumiem. Viens no interesantākajiem, viens no spilgtākajiem notikumiem, kas būs interesants ne tikai tukumniekiem, bet visai Kurzemē, pilnīgi droši var teikt. Un tā būs filmas pretī pirmizrāde. Filma pretī ir dzejas un mākslas vizualizācija jau formātā. 37 dzejoļi ilustrēti ar cik autoru gleznām? Man liekas, ka 40, mazliet vairāk. Es neesmu tas gadījums. Bet mēs neatklāsim, kas ir šie autori un kas ir šie dzejnieki. Dzejnieki ir no visas Kurzemes. Katram dzejniekam tikai viens dzejolis ir iekļauts filmā. Tas būs pārsteigums. Patreiz filma ir tapšanas procesā, noteikti montāžas procesa. Tas ir ļoti radošs, ļoti, ļoti interesants process. Ir ārkārtīgi skaista mūzika, tikai patiesībā tā ir tāda trīs dimensija filma. Pirmā dimensija ir dzeja, kas veido stāstu, otrā dimensija ir glezna un trešā dimensija ir kolosālākā mūzika pasaulē, kas ir sacēta Latvijā. Jā, un glēznas parādīsies citā rakursā, ja mākslinieks viņu ir radījis vienā savā interpretācijā, domājis kaut ko vienu, skatītājs varbūt ir iedomājis kaut ko citu, tad šeit viņi parādīsies vēl trešajā veidā. Jā, jo dzejolis par šo gleznu pastāstīs vēl kaut ko citu, un tur vēl klāt ir, protams, arī aktieru interpretācija, tas, kā aktieri to dzejoli izjūt. Un aktieri ir Artis Robežnieks un Aija Dzērva no Dēls teātra, kas ir ierunājis šos dzejoļus. Tas arī bija interesanti, jo ierakstu laikā es lasot šos dzejoļus domāju, ka tas skan tā, ka uzsvar ir jāliek tā, bet aktieri dzird to pavisam savādāk. Un līdz ar to tur patiešām neprognozējams rezultāts un neprognozējams emocijas skatītājiem. Bet tas nu patiešām ir spilgtākais notikums, manuprāt, ja šī filma. Mēs Tukuma bibliotēkā arī ļoti gaidām Kurzemes dzejas dienu šo lielo notikumu septembra viducī. Un Tukuma Kurzemes dzejas dienu pirmais notikums būs pie mums šeit Tukuma bibliotekā, un tā būs Kurzemes dišdzejnieku grāmatu izstāde. Un 12. septembrī esat mīļi gaidīti 14.00 uz šīs izstādes atklāšanu. Šeit pašlaik jūs redzat tikai iestrādi šai izstādei. Grāmatiņas ir tā kā atlasītas, bet vēl pie tā strādājam, jo mēs vēlamies saprast un subjektīvi izvērtēt, kuri tad būs tie Kurzemes dišdzējnieki, kuri būs cienīgi atrasties šajā izstādē, jo tas jau, kā zināms, nekur nav rakstīts, tas ir dišdzējnieks un šis nē. Tāpēc mēs cenšamies tomēr, nu, laikam subjektīvi saprast, kuri tad būs šie dzejnieki, un arī tā cenšamies, lai būtu pārstāvēts visas Kurzemes pilsētas. Nākošajā dienā, sestdienā, 13. septembrī, 11. esat mīļi gaidīt uz dzejas meistarklasi.
Tā gan notiks konferenču telpā, un visa šī pasākuma norises ir pilnībā Tukuma literāta apvienības ziņā. Un tad savukārt svētdien, Kurzemes dzejas dienas, noslēgsies arī Tukuma bibliotēkā ar brīnišķīgu izstādi, kur būs tapusi šo Kurzemes dzejas dienu laikā ar nosaukumu Dzeja iedvesmo māksliniekus. Un tā atradīsies bibliotēkas otrajā stāvā, vestibilā. Tā būs glēzna izstāde, kur pie mums atradīsies ilgāku laiku, vismaz mēnešu garumā. Tā būs ļoti, ļoti interesanti vērot, kā mākslinieki būs saskatījuši Kurzemes dzejas dienas. Piektdienas vakarā pulksten 7:00 šeit Tukuma stacijā Tukums 1, notiks nu jau par tradīciju kļuvušais pasākums jauniešiem sirds uz perona. Un šis pasākums izplešas ar katru gadu arvien iespaidīgāk. Pirmajā gadā šeit bija kā 10 jaunieši, kas gribēja lasīt dzeju. Nākamajā gadā jau pilna stacija. Iepriekšējā gadā, 2013. Pasākums notika arī Siguldā un Jelgavā, bet šogad Sirds uz perona notiks 12 vietās Latvijā un vienā Islandes pilsētā. Bet Sirds uz perona galvas pilsēta nemainīgi paliek Tukums un stācija Tukums 1. Šogad akcija Sirds uz perona notiks jau 4. Reizi, un šogad mūsu moto ir biļete līdz robežai un simboliski, jo vienā no 12 punktiem, kur notiks akcija Reņģē, Saldus rajonā, tas ir tieši uz Lietuvas un Latvijas robežas. Bet vienā punktā mēs jau esam pārkāpuši Latvijas robežu un labi tālu. Mēs esam iebraukuši Atlantijas okeānā un Sirds uz perona notiks arī Islandē. Pilsētā, ko sauc Kopavogur, tas ir gluži blakus Reikjavikai galvas pilsētai. Interesanti, ka Islandē vispār nav dzelzceļa. Viņiem notiks pasākums skvērā pie bibliotekas. Viņu nosaukums būs teksts uz skvēra. Apmēram tā. Es nesaprotu, kāds islandiešu valodā skan, bet pilnīgi savādāk nekā mums. Un arī laiks ir atšķirīgs. Tad, kad Latvijā pulkstens būs 7:00 vakarā, tad Islandē tikai 4:00 pēcpusdienā. Bet pasākumi notiks vienlaicīgi. Šeit pie Tukuma tirgus notiks dzejas lasījuma atklāšana, bet jums ir jāiedomājas, ka šajā vietā būs skaista izrodāta pārka dzejas vārdi ar nosaukumu, cik maksā atskaņa. Tā ir ļoti interesanta vieta, jo šeit satiekas tirgus, kas ir tā kā sabiedrības spogulis un Raiņa iela. Tātad Raiņas satiekas ir tauku. Šeit lasījumi būs atbilstoši nosaukumam, cik maksā atskaņa. Ļoti vienkārši dzējoļi, dzēja par cilvēkiem, par dabu, par sadzīvi, naivis un dzējoļi ar atskaņām, ar cikot kautai vienkārši jums atrotam dzēju. Un ir daži dzējnieki, kas ir pieteikušies lasīt savu dzējoļus tieši šeit. Netipiska vieta būs laba. Šajā vietā uz Harmonijas ielas pie Luterāņu baznīcas sestdien 12:40 būs otrie dzejas vārti, otrie dzejas lasījumi, kas saucas Logi Bruģekmenī. Un šeit autori lasīs savu dzeju par mākslu un dzeju kā mākslu. Tātad šeit būs arī dažādas netradicionālas dzejas formas, kā piemēram haiku, dzejproza, epifānijas un citas. Visiem, kam patīk gan mākslu, gan dzeju, tad šie būs īstie lasījumi. Šī ir vēl viena netradicionāla vieta dzejas lasījumiem. Tas būs tur lejā, pie dzelzceļa tiltiņa, virs nosusinātā Tukuma ezera, kura vairs nav. Un dzejas vārti šie sauksies 5 debesis puses. Un šeit autori lasīs dzeju par dažādām tēmām, par robežām, par izvēlēm un iespējām, par pagātni un nākotni, par drosmi un bailēm, par dzimteni. Sakot, filozofiskā dzeja skanēs šeit. Šeit Katrīnas laukumā pie Imanta Ziedoņa dzejas sienas notiks viens no skaistākajiem dzejas lasījumiem, dzejas vārti ar nosaukumu Mans ķiršu dārs. Šeit autori lasīs dzeju par mīlestību, par jūtām, emocijām, par savu dvēseles pasauli, par dvēseles ziedēšanu. Tas būs pulksten 2:00 un
tieši pēc tam šeit no Katrīnas laukuma kursēs autobuss, kas visus interesantus vedīs uz Durbi, noklausīties aktieru lasēm. Šeit Durbes pils parkā, zem tiltiņa, notiks skaistākie, ne, jāsaka tā, profesionālākie dzejas lasījumi, jo šeit lasīs visas Kurzemes dižāko dzejnieku darbus, un tos lasīs ne jau vairs autori, jo tas nemaz nav iespējams, bet profesionāli aktieri. Tātad šeit skanēs Imanta Ziedoņa, Māras Zālītes, Mirdzas Ķempes dzeja, Viļa Plūdoņa, Olafa Gūdmaņa, Aleksandra Pelēča, Maijas Laukmanes dzeja un vēl daudz, daudz citu. Un tur priekšā zālienā būs vietas klausītājiem, skatītājiem. Visus tukumniekus, kas vēlēsies šeit noklausīties Kurzemes diždzejnieku dzejas lasījumus, autobuss atvedīs no Katrīnas laukuma, no ledus halles, pulkstens 15.40, izbraukšana no Katrīnas laukuma, autobuss jūs uz šeien atvedīs un pēc tam aizvedīs nogādās atpakaļ centrā. Šeit, Brīvības laukumā, pie digitālajiem vārtiem, notiks pēdējais dzejas lasījums un šie vārti sauksies Brīvais kritiens. Un šeit visi dzejnieki, kas vēl gribēs kaut ko teikt, kas vēl gribēs nolasīt kādu dzejoli, varbūt pēdējā naktī tapuši, tieši to darīs šeit, tas būs 17.30, tieši pirms videofilmas pirmizrādes. Svētdien 14. septembrī pa dienu Brīvības laukumā notiks pasākums speciāli bērniem. Dzeja, atrakcijas, rotaļas un dažādas vadošas aktivitātes. Vadīs to visu un profesionāls aktieris. Fantastiski bērni ar vecākiem nāciet un baudiet dzeju un paši kļūstat mazliet par dzejniekiem. Mēs atrodamies Tukuma mākslas muzejā. Šobrīd šeit norisinās izstāde Kurzemes māksla. Šīs izstādes kuratora ir Līga Lindenbauma. Izstādes ekspozīcija veidot no Kurzemes ievērojamākajiem māksliniekiem, par pamatu izmantojot Kurzemes ainavu. Sakarā Kurzemes mākslas un dzejas dienā, kas norisināsies šī gada septembrī, dzejnieki tika aicināti šiem darbiem radīt savus darbus. Tām ir tapuši gan ir daudz dzejas un dažādi prozas darbi. Dzejnieki varēja brīvi izvēlēties dažādu mākslinieku darbus un radīt viņiem dzejoli. Līdz ar to ir tāda mākslas darba, kur vairāk ir uzzinājuši dzejniekus, un tur ir pat saskatāmi 4-5 dzejas darbi tam veltīt. Un ir arī darbi, kuros pagaidām neviens dzejnieks nav apcerējis. Tomēr izstāde vēl ir atklāta, mākslas un dzejas dienas norit pilnā sparā un idejām pilna galva. Pašreiz Tukuma muzejs veic ekspedīciju Rīgas ielā. Pie katras vēsturiskās ēkas ir paredzēts izvietot informatīvo plāksni ar īsu informāciju par nama vēsturi un īpašniekiem. Arī pie Rīgas ielas 27. nama, kur jau ilgu laiku atrodas mākslinieku darbnīca. Pirms kara šajā namā radījis Kārlis Neilis, kad viņš devās emigrācijā darbnīcu pārņēma Anci Sartums. Pašlaik šajā namā strādā Alberts Pauliņš. Rīgas ielas svētki un plākšņu svinīgā atklāšana ir 12. septembrī 18.00. 13. septembrī Tukuma Novada domē aizsāk tiek atklāti Kurzemes mākslas un dzejas svētki, kas ir kā turpinājums pirms gada aizsāktajam mākslas festivālam Pastaigas Tukumā. No vienas puses tā ir tā kā turpinājums šiem tiem mākslas svētkiem, no otras puses tas ir tradicionāli, katru otro gadu tiek rīkotas gan Kurzemes mākslas dienas, gan Kurzemes dzejas dienas, katru reizi savā pilsētā. Šoreiz Tukums uzņēma visus kurzemniekus. 10. Tukuma domē tiek atklāts galvenais pasākums, centrālā izstāde, kuras nosaukums ir
vārtu uz Kurzemi. Tā ir gan izstādes atklāšana, gan visu svētku atklāšanas brīdis. 11. aizsākās konference, kurā arī tiek aicināti visi interesēti. Šajā konferencē būs vairākas lekcijas, kurās mākslas vēsturnieks stāstīs par dažādiem Kurzemes māksliniekiem, dažādām tēmām par tautstēku, par kūrlādēm. Tas, kas ir interesants un ar ko Kurzemes māksla var lepoties. Jau tradicionāli tukumam māksla iznāks arī ārpus izstāžu zāles sienām un tukuma centrā parādīsies vairāk mākslas objekti. Esiet uzmanīgi un pievēršiet uzmanību mākslā jums apkārt. Šeit tukuma stacijā būs viena no mākslas ekspozīcijām tieši šajā telpā uzskaidāmajā. Visi, kas dosies ar vilcienu uz Rīgas pusi, Stukuma divreiz atskatīt izstādi. Izstādi gan būs tikai 3 dienas Stukums mākslas un dzējas svētku laikā, bet šī ekspozīcija vēlāk veselu mēnesi tiks izstādīta bibliotekā. Šajos svētkos apvienojas vairākas izstādes sadarbībā ar Stukuma muzeju. Tātad viena no izstādēm ir Stukuma muzejā par Kurzemes vecmeistaru mākslu. Ir mākslas salonā durvis, kurā tieši sasaucās literatūra ar mākslu. Šajā izstādē būs redzamas ilustrācijas, Pastariņa balvas laureātu darbi. Viena izstāde būs stacijā, viena izstāde būs domē un viena izstāde būs kultūras namā. Kultūras namā apvienosies ļoti dažādi mākslas veidi, gan tradicionāla glezniecība, grafika un tekstils, gan arī keramika un tēlniecība, bet būs ļoti interesanti arī moderni mākslas veidi, kā video instalācijas objekti, mediju māksla. Kā laipni aicinu apmeklēt šo izstādi kultūras namā. Labs brīdis, kad apmeklēt šīs izstādes kultūras namā ir sestdienas vakarā pirms Laimas Jansones koncerta, kas sāksies 8:00, un biļetes ir nopērkamas jau tagad. Koncerts būs lielisks, jo kurš bija nezinu izcilo latviešu koplētāju Laimu Jansonu, kas ir pieprasīta un atzīta visā pasaulē. Un tad viņi būs atbraukusi uz Tukumu un spēlēs tieši Kurzemes dzejas mākslas dienās.